Re, viss ēters ir te! Pēc remonta pāri palikušās tapetes, flīzes, krāsas, dažādas būvmateriālu saistvielas. Tās ir tikai dažas no lietām, kas atnestas uz nesen atvērto būvmateriālu apmaiņas punktu Kuldīgā. Šāda iniciatīva rosina cilvēkus saimniekot ekonomiskāk, un materiāliem, kas kādam kļuvuši lieki un iespējams nonāktu mēslēnē, dod iespēju tālākai izmantošanai. Lai veicinātu aprites ekonomiku par šādiem punktiem Latvijā, tiek domāts arvien vairāk. Cik krāsas nepieciešams sienai aprēķināt nav grūti, bet ja nu tomēr nepietiek, varbūt paņemt vairāk. Bet pēc remonta atklājām, ka tādi krikumi pāri ir palikuši daudz un no dažādiem materiāliem. Ar šādu situāciju pēc remonta sastapies arī kuldīdznieks Kaspars Poriķis. Domājot, kur pāri palikušās lietas novietot, viņš atzīst, var jau likt pagrabā, šķūnītī vai bēniņos, bet saproti, ka pats tuvākajā laikā tā patās neizlietosi. Tā radusies doma, ka varētu veidot būvmateriālu apmaiņas punktu, kurā cilvēki bez maksas varētu nodot pāri palikušos remonta vai būvmateriālus, bet tie, kuriem kāds sīkums pietrūcis, atnākt uz šo punktu un paņemt. Tā kā Kaspars Poriķis ir Kuldīgas komunālo kalpojumu vadītājs, tad šis punkts izveidots uzņēmumu teritorijā. Ņemot vairāk, kad viss paliek arvien dārgāks un tā aprits ekonomika ir arvien vairāk jāveicina, tad tāds solis tika pieņemts. Paskatīsimies, kas mums sanāks. Var nest visu to, kas liekas cilvēkam, ko viņš varētu paturēt pats un ko viņš varētu vēl izmantot. Būvmateriālu apmaiņas punkts tika atvērts janvāra beigās. Cilvēki par šādu iespēju jau uzzinājuši un sāk pamazām izmantot. Tas atvērts darba laikā, atvestos materiālus pieņem un novērtē uzņēmumu darbinieks, kā arī reģistrē gan atvestos materiālus, gan paņemtos, lai šo iespēju neizmantot ļaunprātīgi. Šobrīd jau vairākas lietas te gaida savu otro iespēju. Tur ir betons un tas ārtecietējošais. Pirmo reizi izmantoju šito iespēju, bet es domāju, ka cilvēku vajadzētu tākt, nevis mēs tārā. Tomēr tas ir izmantojums. Būvmateriāla pārpalikumi ir problēma un to sāk apzināt. Pērn kā pilota aktivitāte projektā pārēja uz aprits ekonomiku pilsētu būvniecībā, testa režīmā šāds punkts vairākus mēnešus darbojās Rīgā, kuru palīdzēja īstenot biedrība Free Riga. Projekta vadītāja pauš, ka gandrīz piektā daļa no iegādātā būvmateriāla apjoma izrādās lieka un rada pārpalikumus. Būvniecības sektors patērē 25% no visiem pirmreizēji iegūtajiem resursiem un rada 36% no visa atkrituma apjoma. Biedrība Free Riga atzīst, ka iedzīvotāja interese bijusi liela. Viņi atzinīgi vērtējuši iespēju rīkoties saimnieciskāk un ietaupīt līdzekļus. Tas, ko mēs novērojām, arī ļoti aktuāla problēma tieši iedzīvotājiem. Mums ļoti daudz īstenībā zvanīja arī seniori un dažādi cilvēki, kur teica, ka viņi ir uzkrājuši pat gadiem tos būvmateriālus. Un ļoti aktīva interese bija pat tieši par iespēju izvest tādas lietas. Mums ir pēc projekta izrādījuši interesi vairākas pašvaldības. Mēs esam arī viņus konsultējuši, dalījušies ar to, ko mēs esam uzzinājuši. Un prieks dzirdēt, ka Latvijā jau vairākās vietās šādas iniciatīvas attīstās. Plānots, ka būvmateriāla apmaiņas punkts Kuldīgā darbosies līdz nākamā gada sākuma. Ja šāda iespēja būs pieprasīta, tad punktā darbu turpinās. Ieva Benefelda, Lanspēršvicis, Skrundas televīzija.